Re, viss ēters ir te! Un vizīti Kijevā turpina Latvijas Saeimas delegācija, kas šodien apmeklēja Kijevas piepilsētas, kas smagi cietušas Krievijas uzbrukumos un Kijevā joprojām atrodas arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Olofs Peršavits, un šajā mirklī arī esmu sazinājusies ar Inu. Ines, sveicināta šajā vakarā, tātad jau pieminēju dažādi notikumi bijuši šajā dienā Latvijas parlamentāriešu delegācijai, bet varbūt kādi bija šī iespēja īpaši jau noteikti apmeklējot šīs viss vairāk smagi cietušās vietas no Krievijas uzbrukumiem. Jā, labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Nu, diena ļoti pilna diena, un tiešām Saeimas delegācija, ko vada Edvards Smiltēns kopā ar vairākiem Saeimas deputātiem, devās šodien uz šīm trim Kijevas piepilsētām, kas ir tāds simbols, nu jau kļuvis par simbolu Krievijas drausmīgajai agresijai. Viņi apmeklēja Borodjanku, Irpiņu un Buču, gan tikās ar turienes cilvēkiem, runāja ar pārstāvjiem, kas sīk un smāk izstāstīja, kā notika šis iebrukums. Protams, liecības ir sabombardētās, sašautās mājas. Borodjanka, kurā ir ārkārtīgi cietus, arī pazīstamais Ševčenko piemineklis sašauts, kas arī tāds jau ļoti dziļš simbols šai agresijai. Un Bučā apmeklēja arī Dievnamu, kurš tagad ir zināms ar to, ka tā pagalmā tika apglabāti cilvēki un pēc tam eskumināti, kuri tika noslaktēti šajā Krievijas iebrukumā. Un interesanti, ka Buča jau ļoti gatavojas tādam lielam piemiņas memoriālam veidot, lai pieminētu šos upurus. Un Dievnamā ir iekārtota izstāde ar ļoti tādām tiešām dramatiskām fotogrāfijām no tā laika. Un arī video projektorā varēja vērot, kādas ir ieceres veidot tiešām šo piemiņas memoriālu. Tas, Ilze, man jāsaka, bija tā ļoti īpaši, saprotot, ka notiek Ukrainā joprojām karš, bet cilvēki vispār neizslēdz domu, ka nebūs uzvara un iet caur šim laikam jau ar ideju, ka vienā brīdī būs miers un būs šāds piemiņas memoriāls un varēs visus bojāgājušos pieminēt ar cieņu un kā tam būtu jāpienākas. Un, protams, Irpiņa, kas ir jau tāda ļoti simboliska vieta, kuri tiek vesti visi pasaules līderi pie šīm sabombardētajām, sašautajām mājām, kur arī bija mūsu delegācija un varēja tātad iepazīties ar šīm ainām. Un, protams, neviens, nu, teiksim, tā bija pēc tam ilgas klusums, jo pēc tā pieredze, šādas pieredzes ir ļoti grūti ko pateikt. Un arī mēs vaicājām Saeimas priekšsēdētājiem, kādas ir, teiksim, viņa tāds praktiskās redzējums. Un viņš sacīja, ka mēs jau palīdzam Ukrainas pilsētām, bet, protams, redzot šo skatu, ir domas arī, kā iespējams vēl palīdzēt šeit. Tā kā, nu, tā tiešām pieredzes bagāta vizīte. Un šodien bija arī tāds īpašs notikums Kijevā, tika pasniegti svinīgi Rīgas domes iedotie autobusi. Man šeit, Ilze, jāvaicā, vai ir video materiāls, ko mēs varam parādīt skatītājiem, jo mums ir tomēr, vai mums ir sižets, man ir jāvaicā, vai mums ir fona video materiāls, jo mums šeit bija. Ina, es domāju, pastāsti, Ina, par to, kā notika šī autobusa nodošana, un mēs to vizuāli arī skatītājiem varēsim parādīt, jo, protams, ļoti liela daļa no cilvēkiem bija tie, kuri piedalījās šo ziedojumu nodošanā. Jā, tas tāpēc ir ļoti svarīgi, un tas tiešām to mums cilvēkiem ir jāzina. Šie autobusi, 10 Rīgas domes, Rīgas satiksmes iedotie autobusi, kuri bija pilni ar cilvēku saziedotām mantām, pārtiku, siltām drēbēm, mazulīšiem nepieciešamo, ir šeit Kijevā. Tie tika atvesti uz Kijevas domes pagalmu. Un tādās taisnās rindās nolikti, un tos mūsu delegāciju, ko pārstāvēja Rīgas domes vicemērs un Rīgas domes pārstāvi un arī Saeimas deputāti, tātad viņus sagaidīja personiski Vitālijas Kličuko, Kijevas mērs, un šī bija ļoti sirsnīga tāda emocionāla sagaidīšana. Viņš ļoti pateicās katram cilvēkam Rīgā, katram cilvēkam Latvijā par šo būtisko dāvanu, jo Kijevai tas tiešām nozīmē daudz, tāpēc, ka ļoti daudzi Kijevas autobusi cieta Krievijas uzbrukuma laikā, piemēram, vedot ārā cilvēkus arī no Irpiņas un citām vietām tie tika sašauti, un tie vairs nav derīgi satiksmē. Līdz ar to šis ir būtisks atspaids, arī tas palīdz neinvestēt Kijevai šajos transporta līdzekļos, bet izmantot līdzekļus citām vajadzībām. Un pēc tam arī
Vēl kā ļoti būtiska lieta arī pasniedz ģeneratoru, ko ir dāvinājuši ļoti konkrēti cilvēki no Latvijas, Māris un Alise, un tas arī ļoti silti uzņēmas ģenerators kopā ar zeķiem, siltām. Tā kā nu, tiešām tāda emocionāla sirsnīga sagaidīšana, un pēc tam arī bija iespēja visiem kopā parunāt ar Kličko personiski viņa tātad sēžu zālē, un tur bija tāda garāka saruna, arī viņš dalījās iespaidos, stāstīja ļoti tāds personisks stāsts. Bet kopumā tas, ko es gribu pateikt, tā ir liela dāvana Kijevai, un to ārkārtīgi šeit novērt. Tev, un tu es varu droši sacīt, ka tiešām Ukrāņi, kā sacīja Kličko, to nekad neaizmirsīs. Ilze? Jā, Ina, paldies tev un arī Olofam par šo darbu un arī par reportāžu. Tātad dzirdējām, ka gan no traģiski izpostītu pilsētu daļu novērošanas līdz sirsnīgai dāvanu saņemšanai šodien ir bijusi piepildīta diena Kijevā, kurā arī ir Latvijas parlaments.